Bet kopš 26. jūnija Latvijā ir konstatēts Āfrikas cilku mērs. Viņš ir turpinājis izplatīties, diemžēl. Tad mēs esam pie Rūkova kunga, lai aprunātos par to, vai valsts ir darījusi pietiekoši, vai mednieki ir darījuši pietiekoši, vai ir tā, ka viss ir zaudēts, un mums ir jānorakst mežu cilku populācija, ja mēs tomēr kaut ko vēl varam izdarīt. Tātad sveiciens! Faktiski tāds komentārs pirmais, kāda ir tā situācija šobrīd, cik tas izskatās drūmi gan no mednieku viedokļa, gan arī, protams, no tautsaimniecības viedokļa, jo cilku nozīme ir pietiekoši svarīga arī tautsaimniecības nozare saistīta graudkopība un tā tālāk, kā tā ķēdība diezgan nopietna. Nu jā, nu jūs jau to sākumu pastāstījāt, kad tas ir sācies un kur tas ir sācies, vēl tik atliek piebilst klāt, ka tas sākums bija netālu no Baltkrievijas robežas, Latgales pusē. Nu, un šobrīd, ja mēs paskatāmies karti, tad nu, mēs jau esam pietuvojušies tur pa Jēkabpili, tur pāri no augšas, no Valkas puses līdz Daugavai. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, pirmkārt, protams, ja jūs atceraties vēsturi, pirmkārt, tas nozīmē, ka šī slimība ir gan meža dzīvniekiem, meža cūkām, gan mājas cūkām, citi dzīvnieki ar šo slimību neslimo, un cilvēkiem arī šī slimība absolūti nekaitīga. Paldies Dievam. Nu, paldies Dievam, ka tas ir tā pilnīgi pareizi, kā jūs sakiet, jā. Bet, nu, protams, gan meža dzīvnieku populācijai, gan mājas dzīvniekiem turētiem fermās, kūtiņās, privātiem, nu, tas dara lielu postu, jo slimība nav ārstējama, nav ne zāļu, ne vakcīnas pret šo slimību. Ja ar šo slimību saslims, tad var uzskatīt, ka daža nedēļa laikā šis dzīvnieks aiziet bojā. Lūdzu, 90% atildzāt bija. Kā lūdzu? 90% atildzāt. Jā, noteikti. Noteikti, jā. Nu, tie procenti tur tā, dažādas versijas tur pastāv, ka varbūt kāds var arī izdzīvot un kļūt par nesātāju, kas vēl sliktāk varētu būt, jā, ar kaut kādu pašu dzīvnieku imūnsistēmu saistīts, bet, nu jā, 90% noteikti ir nomirst, teiksim. Ko darīja valdība, ko darīja, teiksim, gan jūs jau ziniet medniekiem, mēs griezāmies pie medniekiem, vairāk kārt ar dažādiem aicinājumiem samazināt šo populāciju, vienkārši veicot medības un tātad šaujot šos dzīvniekus vairāk nekā citus gadus. Nu, tie rezultāti, es tagad gan pēdējās ziņas nezinu uz šodienu, kā tas ir, varbūt tur krēsliņa kungs var noprecizēt pēc licenzēm, ja tam arī tās 100 punkti var ticēt, kā jau mēs zinām, nu, tur varbūt tās novīrīs ar varbūt kādas plus mīnus procents kāds uz katru pusi, bet nu fakts kā tāds, ka tādi aicinājumi bija un savukārt papildus līdzekļi arī tika iedalīti no valdības, kur te ilgi spriedām gan ar mednieku organizāciju vadītājiem, gan ar mūsu departamenta cilvēkiem, gan ar pašvaldību vadību. Nu, gala rezultātu arī noteikti jūs ziniet, kad ir šīs atdzesēšanas kameras, lai varētu kādu brīdi tas dzīvnieks tiks uzglabāts, ja ir silts laiks ārā, noņemt šīs analīzes nu, un tālāk konstatēt, kas ar viņu jādara. Nu, tāds bija gala lēmums, kuram vairāk vai mazāk piekrita visas puses. Sākumā te bija zināma problēma ar to, kā to juridiski nokārtot, jo medību kolektīvs nav tāda juridiskā persona, kam lauka atbalsta dienests varētu šo līgumu, ar ko varētu šo līgumu slēgt. Nu, jāsaka paldies pašvaldību savienībai un pašvaldību vadītājiem, kas bija gatavi uzņemties šo līgumu slēgšanu. Nu, un gala rezultātā tālāk vai nu izdomāt, vai nodot kādā apakšu tur. Nu, kā, nu, kurš uzskatīs pa pareizi, tā viņš darīs. Varbūt var centralizēt kaut kādu savākšanas punktu. Jā, jā, jā. Nu, tas ir, kā saka, kā vienosies medību kolektīvu ar pašvaldības vadību, tādu formu, lai viņi arī pieņem un strādā. Nu, es nedomāju, ka te ministrijai vai vēl kam būtu katram jāpasaka priekšā, kāda forma te obligāti jāizvēlas. Nu, patīk tāda, tad tāda, patīk tāda, tad tāda. Savā ziņā tā ir, jo tās situācijas tomēr atšķirās, ir situācija, kuras pagast tur viens medību tiesību lietotājs un kolektīvs, ir situācijas, kur ir 5. Un, attiecīgi, nu, visiem izdarīt labi nevarēs. Bet tas jautājums ir tāds. Mednieku vidū ir daudz mītu dažādu par šo slimību. Pirmkārt, pirmais mīts, ka tādas slimības nemaz nav.
tas nekas, ka es pats es redzēju stūku nokrituši, pats es palīdzēju viņu pārvietot, jo viņi tur bija tādā vietā, kur citi netika klāt. Bet mednieku vidū ir mīts, ka tāda slimība nav. Otrais mīts ir tāds. Varbūt sākam pa vienam mītam. Nu, jā, pa šo mītu, ka slimības nav, kā jūs uzskatiet, kas ir jādara, lai šo mītu kliedētu? Nezinu. Pārtīks veterinārā dienesta vadība, Eiropas veterinārija eksperti. Nu, labi, es neesmu eksperts veterinārijā, nezinu, jūs varbūt kā nu tur ir tā nav, jā. Bet, nu, fakts kā tāds, ja visi šie cilvēki saka, apgalvo, dedzina, noņemās ar šo lietu, Un ja kāds vēl saka, ka šīs slimības nav, es negribu nevienu apvainot, bet mans liekas īpatnēji. Nu, ja mājās kāds viņa tūs cilvēks, ne, labi, pie cilvēkiem neķersimies, kā kāds dzīvnieks, ja, piemēram, viņa mājās būtu šim cilvēkam, es nezinu, nu, būtu mājas cūku mājās, vai ne, un šī cūka saslimtu un nomirtu, viņa kūtiņā varbūt tad viņš ticētu, vai kā, nu? Tā diemžēl izskatās. Nu, es šito pirmo mītu es vienkārši nevaru pieņemt un nevaru saprast, ja cilvēkiem pēc šādas informācijas, pēc visām veterināro dienestu darbībām, pēc visām dedzināšanām un tiem kadriem, kas ir televīzijā rādīti un visur. Vēl kā cilvēks domā, ka te spēlē kāds teātri, es viņam izsaku līdzjūtību. Piemžēl tā darīja mums. Jā, es viņam izsaku līdzjūtību. Otrais mīts ir tāds, ka nemaz visas nenomirst un ka liela daļa paliek un līdz ar to neko nedarīsim. Nu, kaut kāda daļa apmirst, kaut kāda daļa izdzīvos, jo laba atmiņa no vēl ir klasiskā cūkmēra epidēmija 90. Gados. Un to atšķirību, ka šis ir cita slimība, no viņas ir letalitāte absolūta, to cilvēki nesaprot. Vai PVD tomēr to izglītošanu un informēšanu nevarēja veikt drusku labāk? Tas ir tas jautājums. Jā, nu šitie jautājumi man vienmēr patīk, es to patīk likšu pēdiņās. Vai nevarēja labāk? Varēja labāk. Noteikti mēs nevarējām izdarīt visu, nu tik ekscelenti, ka nu vairs nav ko pateikt. Bet, nu, ņemot vērā, es pats personīgi vismaz divas reizes noteikti piedalījos Latgalē tikšanās reizē ar medību kolektīvu vadītājiem, kur bija vairāk kā 100 cilvēku zālē sēdēju. Pēc šīs sarunas, kuru vadīja, nu, labi, es tur arī biju, es arī tur teicu šo to, bet, nu, principā pārtīks veterinārā dienesta ģenerāla direktors Māris Balodis. Pēc tam atbildēju uz visiem jautājumiem, kādi tika uzdoti. Noteikti gribu tā domāt un domāju, ka tie cilvēki, kas tur piedalījās, visiem kļuva skaidrs. Kas ir kas un kāpēc ir tā? Jūs runājāt par klasisko cūku mēri, ja? Jā. Tad tos gadus, kurus jūs saucāt 90. Pret šo slimību nebija vakcīnas, nebija zāļu. Var jau būt, ka pret šo ACM, Āfrikas cūku mēri, arī drīz parādīsies kāda zāles, kāda vakcīna. Nav jau izslēgts pie tā zinātnieki, cik es esmu informēts, strādā visā pasaulē, lai to radītu tādu vakcīnu, vai ne? Šobrīd viņas nav. Un to, ka tanī laikā šie dzīvnieki aizgāja bojā, nu es arī esmu mednieks un atceros, ka mēs tanī laikā medībās, kolektīvajās medībās šāvām 11 cūkas pie Baltas pusē vienā mastā, un tad vienā brīdī pēkšņi mums iedeva 2 licences pa gadu. Viņu vienkārši nebija, bet nu kā lai smuki pasaka, nu bija cita valsts iekārte. No rīta līdz vakaram, tā kā šobrīd neviens nestāstīja, nekādus plakātus katra mājā nenesa, vienkārši tā notika, tas beidzās, pietiekoši ātri manā skatījumā, šīs populācijas biezība bija tāda, ka viņas savā starpā, nu to saka visi eksperti, kad pie zināmas, teiksim, tās biezības, ja, šī slimība vairs neizplatās. Viņa, tas, kas ir slims, viņa nobeidzās, Un ar to arī tas beidzās. Un paiet tas inkubācijas laiks. Tu par to gan es neesu profesionāls. Profesionāļu vidū arī ir. Viens tur runā pa 3-4 mēnešiem, viens tur runā pa gadu. Es labāk neteikšu to ciparu, bet viņa pati tā slimība, jeb šis vīrus aiziet bojā. Viņš vienkārši aiziet bojā un nav viņu vairāk. Respektīvi tas, ko PVD cenšas iestāstīt jau no šā gada pavasara, ka ja mēs atstātu uz 1000 hektāriem 5 cūkas, tas blīvums būtu pilnīgi pietiekoši, lai slimība apstātos.
Redziet, es varu tikai vai nu tam piekrist, tāpat kā jūs vai nepiekrist, jo es neesmu tik liels profesionāls šīs slimības apkarošanā, lai pateikt vai 5, vai 7, vai 2, jo to arī saka, nu, tanīs valstīs, kur šī slimība ir, un ilgi jau ir Spānijā, laikam, ja es nekļūdos ar valsti 35 gadus jau ar viņu cīnās, un visu laiku kaut kas ik pa brītiņam ir. Krievu speciālisti saka vienu, nu ar Baltkrievu speciālistiem grūti kontaktēties, nes kāpēc viņi negrib to informāciju dalīties, bet krievu eksperti ir gatavi dalīties, mēs gan neesam no viņiem nekādu speciālu palīdzību lūguši, bet viņu eksperti arī piedāvājās, ja jūs gribiet, mēs esam gatavi palīdzēt. Tāpat vācu speciālisti ir gatavi mums palīdzēt tikos ar ministru, viņi saka, jebkuru laboratorisko un veterināro palīdzību lūdzu. Nu, mūsu cilvēki apmainās ar poļiem, ar lietuviešiem, ar vāciešiem, cik es zinu, nu, ar citām valstīm es neesmu konstatējis. Ja mums arī tie Eiropas eksperti, kas brauc, nu, tas uzskats apmēram tāds ir visiem, ka pie zināma, es tos labāk nesaukšu 5, 7 vai cik, jā, bet visādā ziņā, ja tas cūku skaits ir pietiekoši samazināts, ja viņas ir samazinājušās, kas ja arī tas process, teiksim, mākslīgi netiks tādā veidā regulēts, tas dabā notiks noteikti. Par to gan es esmu pārliecināts, ka daba tur visu saliks pēc laika pa vietām. Bet, nu ja viņa saliks pa vietām, nu tad, jā, nu tad no tām medniekiem būs tikai tas labums, ka viņiem pēc tam būs ļoti grūti dabūt licences un nebūs ko medīt, jo viņi nebūs. Tas kolēģiem vienmēr saku, ja jūs šobrīd intensīvi nemedīsiet, tad jūs vietā to izdarīs vīrusu. Jā, bet šitam es piekrītu pilnīgi. Tam es piekrītu pilnīgi. Sagiet, Lūdzu, ministrs kungs, par dzinēju medību likteni šajā gadā ir ļoti daudz diskusiju, un principā es gribētu viņu tā jautājumu pagriezt tādā virzienā, ka saistībā ar medību suņu likteni. Jā. Mēs izlaidzam medību suņu šobrīd no aprindas, tas ir diezgan smags trieciens medību suņkopībai, ja mēs saliekam to svaru kausu uz nākotni, teiksim tā, nu, epidemioloģisko situāciju un medību suņu populācijas nākotni, tad, nu, vai ir gluži prātīgi nevaisnīgs izpār mežā. Redziet, jūs man uzdodiet tādus ļoti profesionālus jautājumus, nu, pat šitas pirmais tāds ir, vai zinēji medības vai nē. Es jums varu pastāstīt to pieredzi, ko iesaka no visādām pusēm dažādu valstu eksperti. Jā. Kāds ir vispareizākais viedoklis, es jums nevaru pateikt. Piemēram, es biju pie komisāra Borga kunga, mums bija diskusija par šo jautājumu, par atbalstiem. Nu, principā, mēs runājām par mājdzīvniekiem, bet, nu, protams, ka līdz meža cūkām arī nonācām. Un viņa uzskats ir, ka vispār vajag aizliegt medības. Lai daba dara to, ko viņa dara, un tad, kad viņa izdarīs, tad viņa būs izdarījusi. Tad, kad es viņam sāku stāstīt, ka man liekas, mēs runājam par dažādām medībām, jo viņš saprot medības tā kā rāda labākajās kinofilmās klasika, suņi varbūt pat zirgi un dzinēji un visu un tā tālāk. Es saku, ka pastāv arī citas medības, pastāv medības no torņiem uz gaidi, un mēs tā, nu, pārunājām to lietu, tad viņš cilvēks aizdomājās un teica, ka nu jā, varbūt jā, varbūt, ka tomēr pastāv kaut kādi medību varianti. Kas notiek ar sunīšiem? Kā tas viss var atsaukties, ja tur jūs iesiet pa mežu? Es vienkārši pafilozofēju tā kopā ar jums par šo jautājumu. Ja tur būs kāds dzīvnieks, kas būs nesen nomiris vai kaut kas ar viņu tā, nu viņš tur būs atrodams mežā, ko darīs suns, vai viņš viņu plēsīs, vai viņš viņu neplēsīs, ko viņš darīs tā? Nu, tur jūs noteikti mednieki, kas ir profesionāli cilvēki, šinīs jautājumos esat gudrāki pa mani, un es tādās reizēs tomēr uzticu profesionāļiem lemt jautājumu un sniegšu atbalstu tādam viedoklim, kur es arī sapratīšu, ka tas ir optimāls, arī manā izpratnē optimāls. Tāpat par dzinēju medībām. Nu, no vienas puses, nu jā, nu, ir jau arī citi dzīvnieki. Nav jau tikai meža cūks mežā, nu tad jau iznāk, kad arī citi dzīvnieki tur tā kā nevarētu tikt nomedīt, varbūt, nu, es nezinu, kā tur ziemā, kad ir visinteresantākā medība, ir pēdas un vispārējais, tur var palenkt un visu kaut ko darīt, nu jā. Ja tam jau mums ir pieteikumi daudz pieteikumi, kas parāda, ka, nu, nav tās, tā meža cūks tās klejotājas, viņi tomēr diezgan nometnieks, kas ja viņi pat izkusta nārā tajā dzinēja medību gaitā, viņi jau pēc tam atgriežas vienalga atpakaļ tajā vietā, kur viņi pieredz dzīvot.
Nu, redziet, tās teorijas ļoti dažādas. Es nevaru iebilst jūsu teorijai, jo es saku, man nav tik dziļu zināšanu. Man ir, piemēram, jautājums šeit, ko pie manis mēs esam runājuši arī ar cilvēkiem, ekspertiem par piebarošanu. Vai piebarot, vai nepiebarot, ja piebarot, tad cik vietās piebarot un tā tālāk. Atkal profesionāli ekspertu viedoklis ir tāds, kad ja nepiebarotu vispār, tad apmēram par 20% vajadzētu samazināties populācijai. Jūs varbūt teiksiet blēņas. Tas arī būtu, bet jautājums, ka kādā veidā to piebarošanu izmanto, jo piebarošanas metodas jau ir dažādas. Tieši tā. Turēt tālāk no tām kostīmu vietām, piemēram. Jā, jā. Var arī pārspīlēt piebarošanu, kā mēs zinām, kur... Izgāžu kravu mežā, jā. Situācijas ir bijušas. Piekrīt. Pieņemsim, Vācijā ir, principā, kategoriski aizliedz barotavus izvietot uz zemes. Viņi, kad vācieši atbrauc pie mums, viņi paši teica, jūs liekiet barību uz zemes, pie mums to vispār nedrīkst darīt. Jā. Nu jā, nu dažādi. Tās ir dažādas metodas vienkārši. Nu, ir piemēram, es atvainojos, ir piemēram arī iebildi par to, ka nu kāpēc, ja jūs tagad nu iznāk tā kā bišķīt arī tā nesakritības, jā? Jūs gribiet, lai mēs samazinām šo populāciju medījot? Jā, mēs gribam. Nu, to gan jā, mēs to gribam, noteikti. Un tanī pašā laikā jūs negribat dzinēju medības, nu, kā te klīst tās sarunas arī. Bet, nu, kā tad? Nu, tad viens no variantiem ir barošanas vietās medīt. Jā. Nu, bet jāaizliegt arī to barošanu, tad nu, kā? Tad kā? Saprotiet, nu, tāpēc te to pretrunu ir diezgan daudz, bet es domāju, ka jūsu organizācija vadītāji, gan asociācijas, gan savienības, kopā ar saviem profesionāliem ekspertiem, redziet, jums ir Vācijas pieredze, varbūt citur vēl kas, nu, piemēram, bija te arī runa par to, ka vajag atļaut kā nelimitēto dzīvnieku medīt mežacūkas. Nu, Lietuvā tāds piemērs ir. Nu, ir Lietuvā tāds piemērs, jā. Bet, ka mēs parunājamies ar lietuviešiem, kā viņi uz to skatās, viņiem nav šobrīd tādas atbildes, ka tāpēc, nu, tagad viss mums te ir kārtībā un visi var šaut un tā tālāk. Arī tur visi nevar šaut. Ir medību noteikumi, ir kārtība, kādā visu to darīt un tā tālāk. Jā, mēs te ar Krēstiņa kungu esam runājuši, ar Ozolu kungu esam runājuši. Mums te bija atnākuši lielo cūku kompleksu vadītāji, kuri vienkārši saka, ot, mūsu tie mednieki apkārtējie nepietiekoši viņu izpratnē veikt šo darbu. Ja viņš pats ir šī kompleksa vadītājs vai īpašnieks, vai viņam tur divi mednieki un viņš ir īpašnieks un arī mednieks, vai nevar viņam papildus kādu licenci iedot? Nu, noteikti, ka var iedot. Tāpēc ir radīta šīs komisijas. Aizeju uz komisiju, komisijā atkal ir meži, nu visi tie, kas nu tur iekļauti ir, ja. Nu kāpēc, lai neiedotu divas vai trīs licences? Nu kāpēc neiedotu? Noteikti iedos tās divas, trīs licences. Tikai šķiet ir tā, ka tās komisijas visur strādā šobrīd. Ne visur strādā, ir precedenti, ka komisija vispār neatbild, neieliek protokolu, kas pēc likuma ir jāizdara divu dienu laikā un tā tālāk. Nedod pat tam cilvēkam, kas nācis ar iniciatīvu, iespēja iepazīties ar protokolu. Tā kā ir tādi, diemžēl, gadījumi. Nestrādā. Ļoti slikti, ja tādi gadījumi ir. Es gan teicu šiem cilvēkiem, nu te bija 4 atnākuši, kad ja viņus tā komisija neņem pretī, ja, tad lai viņi man, kaut vai man par to paziņo, mēs domājies, nu paaicināšu un šo jautājumu spēsim atrisināt, lai tā komisija strādā pirmkārt, ja viņi tādi ir, un lai arī viņi nāk pretī tiem, nu, lielo fermu īpašniekiem turētājiem, ja viņi paši ir gatavi šī procesā, ne jau kaut kur medīt tikai, nu, protams, tanī teritorijā konkrētajā, par ko mēs šeit runājam, tur nenosaucot vārdā, nevienu tur pagastu vai to. Tā kā tāda runa bija, bet jāsaka, tā ir pagājušas vairākas nedēļas, līdz šajienai nekāda ziņa nav atnākusi. Ka tiem konkrētiem, es varu runāt tikai par tiem, es nevaru uzreiz pa visu Latviju to teikt. Es domāju, ka pēc sižeta tie cilvēki, kas ir portālā, noteikti informēs jūs par šo stāstu. Ļoti labi, jā. Ļoti labi. Es divi gadījumi tādi, kas pie manis ir atnākuši, es tur iespēju robežās centos pakonsultēt. Piekdienas, starp citu, runāju ar valsts meža dienas cilvēku, un arī tur tas viedoklis bija tāds, ka tomēr nevajag dot, ka tomēr vajag pieturēties pie esošajiem kolektīviem lielajiem, tiem mazajiem dot nevajag, jo tas radīja šo tādu kā nekārtību, ko es citu neapšaubu, ja tur neviens nekoordinē to procesu, tad tas tiešām radīs bardaku, bet viņi varētu koordinēt šī pati komisija. Un ka tālāk tas aizies tad uz briežiem un tā tālāk, un tad nav ko bojāt to sistēmu, kas mums šobrīd ir, tāpēc tās atļaujas it kā tomēr pietur
pie esošajiem lielajiem kolektīviem. Tāds tas viedoklis. Redziet, tie viedokļi var būt ļoti dažādi, un tas jau nu, laikam ir tikai normāli, ka tādi dažādi viedokļi pastāv. Bet nu, konkrētā situācijā, kāda mums ir, tātad par ārkārtas izsludināto teritoriju vispār neiet jautājumi, tur vienkārši es pateicu arī Krēsliņa kungam, ka šīs atļaujas ir jādot un likums to atļauj. Par visu pārējo Latvijas teritoriju likums to neatļauj tādā veidā darīt vienkārši meža dienestam rakstīt pa labi, pa kreisi licences, ja, un dot visiem. Bet tāpēc jau šīs komisijas ir, un tur piedalās gan meža dienests, tur piedalās gan zemnieki, tur piedalās arī pašvaldība. Būtu ļoti interesanti, ja, teiksim, pašvaldība negribētu atbalstīt savu uzņēmēju, kas viņiem maksā nodokļus, audzē cūkas un nodarbojas ar vežošanu, dot darba vietas cilvēkiem. Es to uzskatu par ļoti īpatnēju situāciju, ja tāda ir. Ja viens darbinieks vienalga mežu dienesta vai kāds cits darbinieks, viņam ir savu uzskatu, kā vajadzētu vai nevajadzētu darīt, nu viņam viņi var būt, bet tāpēc jau tur nav viens cilvēks. Un es arī Krēsliņa kungam esmu palūdzis, ka valsts mežu dienesta darbinieki ir valsts dienesta darbinieki, un viņiem tomēr vajadzētu tam uzskatam būt tādu, kā valsts dienesta vadība nosaka. Nevis mans personīgais viedoklis, man arī savs personīgais viedoklis daudzos jautājumos, bet ja valdības sēdē ir nolemts tā, tad es ar šo valdības sēdes viedokli varu publiskā telpā iet un rīkoties un darboties. Es nevaru teikt, ka Duklau Jānis tā nedomā un tāpēc mēs te darīsim tā un tā vienkārši, tāpēc, ka es esmu ministrs, vai ne? Un tanī līmenī varbūt drusīt tanī pašvaldību līmenī ir tieši tāda pati situācija. Nu, ja kopējais valsts mežu dienesta viedoklis ir tāds, ka šādā situācijā šie cilvēki jāatbalst un jāļauj viņiem to darīt, tad tas attiecās arī uz Jāni, Pēteri vai Mildu, kas ir konkrētajā komisijā atbalstīt šādu viedokli. Nu? Ļoti labi, tad es ceru, ka tie, kas noskatīsies, sapratīs, kādas ir viņa tiesības un attiecības. Jā. Kas tad... Nu, jā, es atbildu par savu teikto un lai sūtu šo informāciju šurp tiešām uzdošu vai atsevišķos gadījumos, ja būs tanī virzienā braukšana, satikšos pats ar šiem cilvēkiem un apjautāšos. Un... Nu, šis viedoklis tāds ir, viņš nemainīsies šobrīd, kad ir jādod šīs licences un jādod iespēju šiem cilvēkiem pašiem. Kā viņi teica, mēs paši gribam aizsargāt savas cūku novietnes. Un es praktiski aicināsim no savas puses vairāk medniekus pievērsties cūku medībā intensīvāk to darīt, jo kā mēs minējām, nu, ka ja mēs to nedarīsim, tad to izdarīs. Nu es to, ot, jūs pateicāt, es to gribēju vēlreiz pateikt vienkārši, ka to, ko jūs teicāt, nu jau būs trešo reizi, kad ja mēs mednieki aktīvi neiesaistīsimies šī pasākumā, daba noteikti ilgākā vai īsākā laikā noregulē šo situāciju, kā tas ir bijis jau nevienu reizi vien, ne tikai ar cūkām, arī ar citām dabas parādībām, slimībām, tur plūdiem, vējiem un visu pārējo. Nu, tā kā es aicinu vēlreiz un vēlreiz lūdzu atbildīgi pieiet šai lietai, nu un arī, protams, ievērot visu šos biodrošības pasākumus, par kuriem tur pārtīgs veterinārais dienests sausu muti runā visu laiku. Visu laiku runā. Nu, tas ir vienkārši jādara. Ja tu atgriezies mājās, tev ir mājdzīvnieki, dari to, kas tur uzrakstīts, nepārstāstīšu 15 punktus vēlreiz no gala līdz gala. Mēs vēl aicināsim tad PVD, valsts meža dienests, jūs pakļautību aizvaršās iestādes vairāk izmantot modernās informācijas tehnoloģijas un izmantot to iespēju, ko mēs portālā piedāvājam vērsties pie 12 tūkstošiem reģistrēt lietotāju. Jā. Un katru dienu 3-4 tūkstošiem unikālu apmeklētāju, kas ir pietiekami spēcīgs mēdījis, lai informētu medniekus par viņu viedokli. Jautājums ir tāds, mēs esam gatavi piedāvāt vietu, bet saturu rada šie te dienesti, gan pārtiks veterinārās dienests, gan valsts meža dienests. Vai jūs uzskats ir, ka tas būtu labi un pareizi, un jūs atbalstītu, ka šie dienesti izdala kādu, droši vien, ka pie ir cilvēki, kas regulāri ieliek informācijas atjaunināšanu, jo medniekiem LV ir lielākais resurss, un tur tiešām ir mednieki lielāko tiesu. Pieiet arī, protams, kāds antimednieks pakomentēt, kā jūs nabadzīņu to zvēriņu nobliezāt, bet citādāk tā ir mednieku auditorija, kas tur diezgan sakarīgi diskutē, un tā informācijas aprit būtu, tad, nu, pat tieši no tiem, kuriem vajag. Ja? Nē, nu, mana atbilde noteikti ir pozitīva, un es ne tikai ieteikšu, es varu zināmā mērā uzdot viņiem to darīt vienkārši, lai viņi to dara,
Un es varu palūgt arī Dagnijas kundzi, kas ir mūsu ministrijas cilvēks šīs jautājumos, lai viņi pakontrolē, vai tas tiek darīts vai netiek darīts. Dagnijas kundze šeit klausās mūsu sarunu. Tā kā es Dagniju lūdzu tevi to darīt un ieteikt un pakontrolēt, un ja vajag, nu, atgādināsim vēlreiz, cik tas ir svarīgi, jo tas tiešām ir ļoti svarīgi, šī diskusija tieši ar, nu, medniekiem, ar mednieku kolektīvu vadītājiem, ar cilvēkiem, kas ar šo lietu cītīgi nodarbojās, kas ir viņu vaļasprieks, sports un arī šinī konkrētajā situācijā zināma ietekme un palīdzība šīs slimības apturēšanā. Tad vēl viens tāds jautājums par mītiem. Mednieki netic, ka par cūkām tiks samaksātas kompensācijas nomedītājiem tajās zonās, kur tas lēmums tika pieņemts. A, kāpēc netic? Netic. Bet kāpēc? Nu, jābūt kādam pamatam. Ar mednieku kolektīvu vadītājiem, te, nu, nepareizi saku, ne ar kolektīvu vadītājiem. Kolektīvu vadītājiem tas viss tika izstāstīts. Un šeit parādījās tas, ka tur jau ir pagājis cik tur laiks un nav samaksāts. Pārtīkas veterinārā dienesta vadītājs. Skaidri un vēlreiz es atkārtošu to, ko viņš teica, ka šis norēķins notiks vienreiz katrā tekošajā mēnesī. Datumu neatceros, bet bija kaut kur uz mēnešu otru pusi tas datums. Un visi tie, kas būs iesnieguši, attiecīgi dokumentus saņems naudu. Par nodokļiem arī visiem tika izstāstīts, ka nodokļus tur nekādus neiekasē no šīs summas. Konkrēti un skaidra summa iekritīs tani kontā, nu teiksim tā, kurš nu tur būs norādīts. Nu tad vajadzētu man teikt tā, ja tas tā nenotiek, tad vajadzētu to uzzināt. Jo vienmēr kā dzīve rāda, nu kāds kaut ko tur nav izdarījis un tā tālāk. Ja 55 būs samaksāts un vienam vai diviem nebūs samaksāts, nu tad jāmeklē tiem diviem, kas ir pa iemeslu, kāpēc nav samaksāts. Parādīs ar šādu mītu. Jā, nu tad mīts ir gatavs, nemaksā. Respektīvi, kungi un dāmas, pagaidām līdz oktobrim, un tad, ja jums vēl nav samaksāts kompensācijas par augustā nomedītajām meža cūkām, tad ceļat trauksmu. Tieši tā. Līdz oktobrim gaidām. Tieši tā, pilnīgi piekrītu jūsu teiktajam, ja tad nenotiek tā, kā pārtīkas veterinārā dienesta vadītājs ir teicis, tad celsim trauksmi visi reizē un prasīsim, kur ir aizķeršanās. Jo varu jums pietiekoši atbildīgi teikt, ka līdzekļi tam ir. Labi, un tad nobeigumā paldies par saturīgu diskusiju un tad novēlējums Latvijas medniekiem. Jā, nu man tad tagad tas novēlējums, bet nu tāds jau priekšā jau pateiks bezmaz, kas jānovēl. Nu, protams, es atļaušos bišķi savādāk, es teikšu, lai mednieki novēlu viņiem būt aktīviem un protams, sabiedrību mēģināt vairāk informēt par tām labajām lietām, ko viņi dara, jo man tiekoties ar daudz lauksaimniekiem un runājoties, nu es visādā ziņā uzreiz nevaru apgalvot, ka 100% visi šausmīgi liela un slavē medniekus, jā. Tai sadarbībai, manuprāt, ar lauksaimniekiem un ar lauku teritorijām vajadzētu būt tādai, lai viens otru ciena, lai viens otram palīdz, atbalsta tavīs lietās, nu, un protams, kad lauksaimnieki vēlas, lai šie postījumi lauksaimniecības kultūrām, ar ko viņi nodarbojas, būtu pēc iespējas mazāki, un lai šī procesā viņiem palīdzētu mednieki. Nu, es novēlu labu sadarbību, novēlu arī neskatoties uz to, ka mums ir šī slimība, lai arī ziemas medības būtu veiksmīgas medniekiem, lai tiktu pieņemti šie lēmumi gan par sunīšiem, medību sunīšiem, par viņu pielietojumu, gan par dzinēju medībām, kas, manuprāt, ir profesionāļa saruna un būs profesionāli pieņemts lēmums beigās, nu, un lai tāda sapratne savstarpēji būtu un mazāk būtu kašķu savā starpā. Tā kā veiksmīgas arī ziemas medības un labu sapratni savstarpēju šī gada otrajā pusē. Un arī tālāk, nākošos gadus. Atliekam teikt, lai notiek. Nu, ne pūkas, ne spalvas, nu skaidri un gaiši. Jā. Tie vēl. Jā.